Nu, labrīt, Burziņos! Šodien ārā mīnus 17 grādi, 10. marts, ir diezgan pavēsts, sniegots, kā redzam, kurinām pirtiņas, vakarā brauks cilvēki ies pirtī, redzēsim, kāds būs laiks Itālijā. Katrā gadījumā Latvijā ir ļoti ziemīgi, ir kārtīga barga ziema. Vienīgais, ka saulīti rāt un lietas. Jāapskatās, kas notiek ar saules bateriju. Kaut ko mums ražo šorīt vai nē? 140 vatus ražo. Super! Skaisti! Labrīt! Kur mums jābrauc? Mājās! Mājās, Matilda brauc! Ekskursijā uz mājām. Mums ir jābrauc, mums ātri jāizdzer kafiju. Šausmīgi nāk miegs, nāk pamosties. Var sākot izdzeram kafiju un braucam uz lidostu. Pulkstens ir ļoti daudz. 10:00 mums ir lidmašīna. Tā mēs knapi tiekam ārā no Burziņu ceļa. Es tā... Uz grīda uz vietas, pareizāk sakot. Braucam uz Itāliju. Jā. Viens mums atstājas ratiņus. Jā, vajag. Braucam. Jā. Viņa ētā, ka būs pašam pamāk. Nav labi. Rīgas lidosta. Ļoti vējai no naugs diena. Nu, salīdzinoši jau ir silts. Plus 6, man liekas. Bet pūšu. Matildē šodien ir vārddiena. Urā! Redz, kā var sagadīties, un ej, kad brauc vārddienā uz Itāliju. Nu, tā mēs lidojam stundu. Vēl jā, kaut kad būs otru stundu jā. Tad mēs būsim Itālijā, Trevisā. Mēs gaidām mašīnu, tu gribēji ar kājām iet? Jā, kārti gribot iet ar kājām. Neliels misaikls ar mašīnu, mums neviens nedod.
Daiga tad aizdomīga, Matilda aizdomīga. Kāda ir Fiat Panda? Es nekad neesmu sēdējis. Mēs esam braukuši. Tā mums sanāca lidostā neliels misēklis ar mašīnas nomu. Izrādās, ka ja mašīna ņem nomā internetā, tad ir gandrīz uz pusi lētāk. Tagad mēs gaidām, kad atbrauks Matildas tētis. Gaidām Matildas tēti. Vas abbracciarti. E anche te, Paolo. Ciao. E questa. Oh mio Dio, papà, sono con te. Siamo. E prima che tu abbia un Dammi il braccio. With you made pesto. Yeah, I know, but not made from. No. It's only for. Yeah, like for example. Okay, yeah. Yeah, pastitas. Yeah, pastitas. Yes, pastitas. Cut the stop. Buio. Abre la porta. Tira. Tauta, es nāžus. Is this one in the past was for they put the horse here and the cavalli sì lavoro artigiani and also for all the stuff that also my dad did and they work with the handmade in the past they were nu skaits vēsturiski būvi ļoti vēsturiskā ēkā. Iebūvēta nāžu darbnīca un visādi metāli izstrādājumi, roku darbs. Lielākā daļa, cik es saprotu, maizes veikals pretī. Baigi labi. Jā, tik small, tik maza. Maza. Jā. Jā. Viss šito var uztaisīt tik mazā darbnīciņā. Tas ir mākslas darbs. Tā ir kaut kāda. Iedomājies, ja tādi jātaisa rokām, cik viņš var maksāt. Viņš šausmīgi daudz darba. Tāda viena nazīte, droši vien divas dienas tā es. Nu tikai to nazīte, divas dienas jāstrādā. Taisa nāžus, te taisa atpaus. Yeah, all this is made. Mm. Yeah. Pat revizo, kad staigā, ir jāskatās vienmēr uz augšu, jo tur esot parasti kaut kāds zinējums mājām. Oh, labi, bet nevar iekrist akā kaut kā. Soļojam? Iesim pēc mašīnas? Jā. Yeah. Ok. Wow. Beautiful. Benzīno, pieno par pieno, par vēl arī par pārši. Pieno? Mēs dabujām mašīnīti. Ir, beidzot! Beidzot, mēs varēs braukt! Labi, kas tas mums ir tāds paparāt? Panna, 14 tūkstoši nobraukums. Tā. Tas ir luksus salons. Jā, paskaties, koža. Jā. Ok, super. Tā, atbraucām uz viesnīciņu. Lec. Tā mēs ievācāmies smukā mājiņā.
ar jocīgiem slēdžiem. Kas tas ir? Tur laikam var uzlādēt kaut ko. Mums ir veļas mašīna, bet... Un viena istaba. Un mums ir balkons. Au, un putniņu čivi. Nu, forši. Nu tā, itāliski jāsaka. Caur mājām tek upes. Atsakot, māja pa apakšu iztek upīte. Nu tā kā Venēcija. Tā, mums ir privātais parkings. Mums ir pa mašīnu olikt. Ļoti labi, ļoti labi. Jā, ienācām mazā kafēnīciņā, kur parasti turisti nenāk. Baigi, fifīgi. Nē, un po così adesso sono tipo pieno di emozioni. Cioè, dopo 7 mesi mi ne papo. 7 mesi. Nu, Dārts, tu padzēries? Te agrāk tecēja sarkanais vīns un baltais vīns. Gaišais vīns. Tagad tikai ūdens. Tā, klusu, man te jāfilmē mājas skaistās. Oi, kāda zaļumiņa. Te kaut ko gribētos iekristē veikalā. Jā, Treviso. Jauka pilsētiņa. Lietas ir pārgājis, sāk spīdēt saulīt, izskatās, ka rītā arī spīdēs sauli. Tā mēs dodamies ielās baudīt Treviso. Tā mēs ejam meklēt sporta drēbu veikalu, eksport ritenis. Visi zaļš un silts. No fifīgā vietā veikals. Ienācām. Drēbu veiklā nopirkt kādu drēbīti. Matilde jau nesto džinsens, lūdzu. Čito pakarinu un laiku nākošās. Maybe I can ask, this is 20. Tā izskatās Dārta, kas ir sapucējusies. Vo. Jā, tā mēs ejam meklēt. Vēl kaut kāds piedzīvojums. Salaustā top modeli. Sabojājusies. Robot modelis. Nu, pie gaicela bišķi būs jāpiestrādā. Nevarēs gluži tev atstāt pa modeli. Jau bišķi jāpatrenējās. Treviso mazā Venēcija. Mēs skatāmies, ka te arī nārsts ir sācies. Jā, un also there is the place where they sell. Tāda smuka zīvis te mums ir. Orele. Nē, te mums brokastis nevajag, breakfast ir.
Eku, vēl viens dzīvnieks. Nē, te taču ir, ko skatīties, pasties. Te ir vēl viens. Kur ir vēl? O, redzi! Viņš sēž līdz to putviņš, jā. Tā nav pīlī, tas ir kaut kāds... Kaut kāds čebureks. Un tā mēs atvedām Matildi mājās. Baigi tumši tikai. Sunu jo. Kurš neļauj gulēt no vakariem? Pa to mēs patreiz nemanā. Rīts. Lai to gaisma. Lai to gaisma. O, tik forši laukā saulīt spīd. Putniņ čīvina. Jā, pavasars. Bet nu, vēl jau īsti nav. Jāceļās. Kastis, Itālijā. Jā, vakar mēs bijām ciemos pie Matildes uz itāļu ģimeni. Tur bija brāļi un māsas, tur bija skaļi, tur bija ņigu un ņagu. Bet, diemžēl, mēs nevienu brīdi neizvilkām kameru, jo tas bija ģimenes pasākums un bija drusku nērti filmēt tagad, kā viņi mājā sēd vakariņas, kā viņi tur čalo, kā viņi kliedz, kā viņi runā. Interesanti. Bijām arī uz restorānu. Jā, mūs aizved. Uz vietējo kaut kādu mākslinieku restorānu, kur parasti turisti neiet. Arī bija ļoti forši. Pirmajā brīdī iegājām, tur nebija praktiski neviens cilvēks, bet, kad sākām ēst, tur bija pilnīgi visi galdiņi aizpildīti. Tāpēc, ka viņiem ir tas pūdienas laiks, viņi līdz tiem dienu pēd visu. Tad sanāca ļoti daudz cilvēki. Jā. Tagad mēs ēdam rokas, šodien mums ir tāls ceļš priekšā, mēs brauksim kādas 4-5 stundas projām uz La Spezia. Uz Itālijas otru krastu. Nu, var sakot, mēs braucam pa zābaku uz leju,
uz vienu krastu un uz otru pusi. Un tagad mēs esam Vidienē, pakus Venēcijai. Treviso pilsētiņa arī ir ļoti interesanti, līdzinās bišķiņ Venēcijai. Arī ir ļoti daudz upīts, ups tekt cauri mājām, mājas apakšām. Nu, ir ko redzēt, es te palēdīšu dronu, varbūt izdosies kaut ko nofilmēt. Jā, un šīs ir mūsu brokastis. Man krosāniņš ar prosciutto. Kā gan Itālijā bez prosciutto? Kaut kādas picmaizītes mazās. Bērniem sagriezu abolīšus un mums vietējā kafija. Labu apetīti! Bon apetīto!